Jauns gads, jauni izaicinājumi. Mēs in IPRO izaicinām viens otru. 26. janvārī izrādē izaicinājums. Šeit mēs esam sarakstījuši vairākus izaicinājumus viens otram, un tagad pa vienam mēs nāksim un izlozēsim tos. Kaspar, aiziet! Un tev būs laimīgais cipars numur 3. Tev ir jāiemācās ozola repa gabalu no galvas. O-Z-O-L-S. Man pesīja ozols. Matis. 7. Jāuztais selfijas ar 10 dažādu sugu dzīvniekiem, bet tu nedrīkst iet uz zoodārzu. Ariens. 16. Wow! Tev ir jānofilmē, kā tu viens pats dejo mājās dažādās vietās. Mārtiņš. Un tavs izaicinājums ir? Numur 4. Tev ir jāiemācās single ladies vai Jacksona dējā. Ko? Agija. Saņemies. Laimīgais cipars būs... 2. Tev 5 no rīta jāsliek 10 automašīnām aiz stiklu zīmīt ar pašsacerētiem dzīvojiem. Luize! 3, jā. 31. Tas būs tev, jā? Jā. Tev ir jāuzglazno glēzne, kur palīdz uzgluznot vismaz 10 dažādi un nepazīstami cilvēki. Wow, paši! Jā, tu varētu arī izlozēt Danielam. Danielam, mums cipariņš numur 28. Tev ir, Danielam ir jādodas uz Rīgas centrālo staciju. Jānostājas tu biļešu lodziņam un jāklausās, uz kurien pēr pirmais cilvēks biļeti. Uz turien viņam ir jābrauc un jānotusē visa diena tur. Kaut vai zilpē. Jā. Kam tagad cilvēku? Tagad Līvē. Līvē. Numurs 30. Līvē ir jāuztājas flash mobs. Perfekti. Līvē iznāks. Līvē darēs, jā. Un tagad es, jā. Labi. Es tev padošu, lai tev... Nu, padod man, jā. Pasaka man cipariņu. Tas jau viņš būs 30. Wow. Laimīgais skaitlis. Katrs rīts ir jāsāk ar deju! Jej! Un Andrejam. Un Andrejam. Un Andrejam būs cipariņš. Numur 11. Iemācīties beatboxot. Super! Un šie visi izaicinājumi mums ir jāizdara līdz 26. Līdz mūsu izrādēju. Un 26. mēs visi atrādīsim, kā mums kuram gājas.